Re, viss ēters ir te! Tikmēr katru gadu septembra beigās ir nedēļa, ko visā pasaulē atzīmē kā Vispasaules nedzirdīgo nedēļu, un šajā nedēļā piedalās arī Latvija. Mūsu nākamajā stāstā mēs vēlējāmies ielūkoties nedzirdīgu cilvēku ikdienā un viņu saziņā ar mums dzirdīgajiem. Vai jūs spējat iedomāties, kā jūtas cilvēki mums līdzās, kuri nedzird? Reize es uzdevu vienam nedzirdīgam jautājumu. Kā tu jūties, esot nedzirdīgs? Viņa teica tā, nedzirdība pati par sevi man jau netrausies dzīvot. Tikai dzirdīgo sabiedrībā nav ērti dzīvot. Gadu gaitā ir pieņemti vairāki likumi, kas aizstāv nedzirdīgo tiesības, piemēram, uz augstāko izglītību, bet agrāk bija šādi. Es dzirdi pazaudēju 7 gadu vecumā. Un pēc tam par tādas medicīnas... Ka tajā laikā tā medicīnas komisija mani norīkoja uz Valmieras vaidzirdīgo bērnu internetu skolu. Protams, tajā skolā es aizbraucu, var teikt, tā kā pilnīgi nedzirdīgs jau, zīmju valodas nepārvaldīju. Tā man bija pilnīgi sveša vide, var teikt, mani tā kā iemeta tajā vidē. Gāja laiks, es pielāgojos. Bet iegūt izglītību bija ļoti grūti. Es skolā biju spiest to informāciju no skolotājiem nolasīt no lūpām. Nolasīt no lūpām var vien 30% informācijas, un ja agrāk nedzirdīgajiem iegūt augstāko izglītību bija teju neiespējami, tad tagad situācija ir mainījusies. Un 2000. Gadā Latvijā stājās spēkā valsts valodas likums, ko valsts apņēmās nodrošināt zīmju valodu saziņā nedzirdīgiem cilvēkiem. Un tas kļuva tā kā vieglāk. Un man bija arī iespējas saņemt tulka pakalpojumu arī augstākā izglītības iestādē. Un tagad jaunajai paudzei, salīdzinošam manu laiku, tagad ir daudz, daudz vieglāk un arī vairākas iespējas. Lai arī situācija ir uzlabojusies un arī dažādas dzirdes pastiprināšanas ierītes un palīgu līdzekļi kļuvuši modernāki un pieejamāki, tomēr ikdienas šās situācijās sazināties ar dzirdīgajiem ir visnotaļ sarežģīti. Interesanta pieredze no Itālijas. Ar nedzirdīgā atbraukt. Un saka tā, jā, tik nepierasti. Atkal Latvijā man jālieto papīrs un pilspalva, lai uz ielas kādam kaut ko paprasītu vai iestādē. Itālijā es aizmirstu papīru un pilspalvu, jo itāļi, jūs jau zināt, aktīvi izmanto žestus. Viņš centīsies vienā kādā veidā izmantojas visu ķermeņa valodas, žestus, mīmiku, lai paskaidrotu nedzirdīgam, kas, kur atrodas. Nu jā, mums ir jāsaprot, ka nedzirdīgie nevar iemācīties dzirdēt, bet jūs, dzirdīgie, varat iemācīties zīmju valodu. Vispasaules nedzirdīgo nedēļas laikā tiks veltīti vairāki pasākumi latviešu zīmju valodas alfabētam, un tam šogad aprit 65 gadi.